Re, viss ēters ir te! Mēs varam izgatavot jebko, saka vairāk skolēni, kuri dibinājuši mācību uzņēmumus. Šodien Rīgā pulcējās jaunieši no 9 valstīm, rādīja pašu izgatavotos produktus un aizstāvēja savus biznesa plānus. Rīkotāji lepojas ar jauniešu uzņēmējdarbības statistiku, jo katrs 10. Mācību uzņēmums pārvēršas īstā biznesā. Plašāk stāsta Dāvids Frēdenfelds. Latvija, Igaunija, Šveice, Nīderlande un vēl citas valstis šodien pārstāvēts mācību uzņēmumu festivālā. Katrs no viņiem rakstīs biznesa plānu, veicis tirgus izpēti, veidojis marketinga kampaņu un pats galvenais – realizējis savu ideju. Mācību uzņēmumu vidū ir veiksmes stāsti. Pirms 4 gadiem mācību uzņēmums bija Rocket Grip. Viņi piedāvāja nūju lentes jeb gripus. Pāris gadu vēlāk viņu produktu izmantoja pazīstami sportisti, tostarp Nacionālajā hokeja līgā. Arī šodien daži jaunie uzņēmēji atzīst, ka izdevies jau ko nopelnīt. Pārvēršot pudeļu korķus dekoros, turētājos un citos sadzīves priekšmetos, Vincenta biznesa plāns ir ar 900 eiro plus zīmi. Mēs varam izveidot jebko. Mēs sākām ar Ziemassvētku rotājumiem, tad lieldienu. Tagad veidojam priekšmetus restorāniem, piemēram, traukus vīna dzesēšanai. Festivālā pārstāvēt arī vairāki Latvijas skolēnu mācību uzņēmumi. Viens no tiem guvis pieredzi mēģinot savam produktam iegūt atzinumu, ka tas ir medicīnisks produkts. Mūsu produkts ir dabai draudzīgi plāksari ar dabiskām saistvielām – rasaskvēstiņš, kumelīte un kliņģerīte. Mūsu produkts darbojas tā, ka šī dabisko vēl tinktūra ļauj asinīm tā kā sarecēt, brūce ir dezinfekcēta un ātrāk dzīst. Mums ir pašreiz procesā ar zāļuvalsts aģentūru, lai dabūtu certifikātu priekš mūsu produkta, bet tas ir ilgs process tomēr. Par draudzīgumu dabai domājuši gandrīz visi. Igaunijas studenti veido džinsu jakas, izmests netiek nekas, no atgriezumiem tiek veidotas mazas somas un grāmatzīmes. Mēs esam no Igaunijas. Mēs izmantojam lietotas džinsu jakas un uz tām uzliekam savu dizainu, krāsainu dizainu. Galvenā mērķa grupa ir jaunieši, kā mēs noskaidrojām veicot tirgus izpēti. Iespēja doties uz Latviju priekš mums ir lieliska, jo šodien varam trenēt tirgošanās spējas angļu valodā. Esam iepazinuši ļoti daudz jaunus cilvēkus. Esam iepazinušies ar cilvēkiem no 5 valstīm. Iespēju iepazīties ar citiem un būt priekšstatu par reālu uzņēmumu darbību uzsver arī rīkotāji. Veido komandas, sadala komandās atbildību, kurš būs atbildīgs par mārketingu, finansēm, ražošanu, ražo pašu produkciju, protams. Viņi ir izgājuši cauri gan statūtu rakstīšanai, gan līgumu slēgšanām, gan darba līgumu un CV attiecību sakārtošanai. Pašlaik skolēnu mācību uzņēmumus dibina 260 Latvijas skolās, bet rīkotāji norāda, ka drīz uzņēmumu dibināšana tiks iekļauta visu skolu mācību programmās. Dāvids Frenenfelds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.